Latvijas čempioni LSPA handbolisti tikās ar Lietuvas klubu Dragunas no Klaipēdas. Spēles pirmais puslaiks pagāja stipri līdzvērtīgā cīņā, vien tā izskaņā viesi no Lietuvas ieguva divu vārtu pārsvaru – 14-12. Pēc pārtraukuma visi studenti centieni mainīja cīņas gaitu, izrādījās viņiem pārāk sarežģīts uzdevums. Dragunas handbolisti pārsvaru ne tikai nosargāja, bet pat palielināja. Līdz ar to LSPA piedzīvoja zaudējumu, šoreiz ar 25-31.